Broņislavas Martuževas māja Lubānā pēdējos gados kļuvusi par satikšanās vietu dzejnieces draugiem un daļradas cienītājiem. Šogad augusta izskaņā līdz tekus koncertam atklāts arī rakstu akmeņu dārs. Pats maziņājas akmens ar sūnu klātais. Tas ir atvests no viņas dzimtās puses no Bērspils kā tāds simbols tam dzimtas pirmsākumam. Trīs akmeņi ir sagravēti, gan ar Broņislavas rakstiem. Šis ir liepas akmens ar liepas zeju un viņas zīmēm un tautas zīmēm. Un vēl divi akmeņi tātad ir sagravēti, bet vēl divi akmeņi gaida nākošo sezonu, kad mēs domājam darbu turpināt. Galvenais jau tomēr šodien ir viņas dzimtas akmens, loga krustakmens, kā mēs to saucam, kurā ir gan viņas vēlējums, gan arī izpildījums manā manierē. Kad mūžībā devās dzejnieces māsa, Broņislava ar viņu sarunājās savus dienas notikumus un pārdomas ierakstot diktofonā. Tieši šajos ierakstos Anna Egliena sadzirdēja ideju par dzimtas akmeni. Divās vietās viņa stāsta, kādu viņa iedomājas pieminekli dzimtai, bet viņa tur iedomājas kapu pieminekli dzimtai. Un tad es gadiem ilgi kaut kā riņķoju ap šo ideju, bet nav tādas kapa vietas, kur visu dzimta būtu sapulcināta. Tad, kad es izņēmu šo vārdu kapu, bet vienkārši pieminekli, tad tas skaisti attīstījās. Savukārt koncertā, kas šoreiz izvērtās kā kopīga sadziedāšanās, izskanēja Martuževas dziesmas tautas dziesmu stilistikā. Pamatā visam ir tīši pošas Broņas dzīdotos dzīsmes, 94. Gads, kad jau ir tīši Annai Eglienai īdzīdojusi magnetofonā dzīsmes, un vēl arī 93. Gads, kad jau ir sazatikusi šeit ar folkloras kūpu. Ja te ir Broņas dzīdoto vai sacerāto dzīsmu, un ja jau ir jautra, tad tīšam ģilti, ka nu, tis aptuveni tā arī varētu būt, ka 93. 94. Gadā, ka šeit ir sabraukušas folkloras kūpas, un sūtru stundi dzīd, bet savukārt jērkoči kaida tēma, kas ir cīši tāda sopēga vai kas ir saistēta ar pašas Broņas tādam sarežģētajam dzēvis lieklūčim, tad tu tīšam jūti to sopi, ka te tevi absolūti uzrunoja. Ja tu mani nevairosi, valkastīni. Ramons Zariņēvs, Cāzars, Red TV.